go! Liekas, mums jāiet tur taisni, tad pa labi, ne? Varētu būt. Te tā kā meša ir pilnīgi. Te nav meža nekāda. Ap kur sūnas ir? Pagaidz, sūnas ziemeļos. Mēs vēl esam apmaldījušies. Ejam tur, ejam. Vēl aizskrien. Kur mēs esam? Kur mēs esam? Kur mēs varam? Kur lai mēs nonākam uz žetonu? Mums vajag ielūgumu. Vāc, kā? Mēs vāc! Paga! Nē, neko jūs ielūgums! Ielūgums? Jā! Mums ielūgums! Paldies! Kas tur pie liepājas? Varbūt kādā citā pilsētā. Kaut kas sākā notikā, un man tā kā filmā pazūdā. Klausies! Čau, klausies! Tu esi šitādi te redzējis. Man teica, ka viņš man informāciju nodos. Pogai? Reku, viņš ir! B***s točne! Čau, svētais! Tas esi tu, vai ne?